Neko mī liekā vilcienā. Tagad braucu arī es. Bērni izbraucu, un es tāk viņš nav gāzis. Viņš ir mās vagonīši. Tie es teicu, bet es ceru, ka būs labi. Tu nenogāziešies, tad būs labi, ka viņi es parādīšu. Mobīlais, tad izstāsts, ka mazliet un lietas līdz, bet nu ideāli mīt. Tikai 2 franki un braukājos kā bērns. Tas super. Arī redzam aizkūst svirtu, kā strādā. Tā cilvēks tā, ka nav tā filmē, bet nu labi. Jau neikinīt roli, nebūt. Ceru, ka neizdaudz visu skoņu video. Kaut kā darīt bērniem, katram savs sajūtas. Tas būs nobrauts. Un ideāli klausies, ka mēs arī atceram. Labos izrītājas. Teņi galti ietura. Novo, esmu pāri. Bravo, bravissimo. Iesaku jums visiem. Nu tā ir bauda. Ja nebļau bērni. Čau.